Tieši pirms 2 gadiem Brexit referenduma rezultāti pārsteidza gan Eiropu, gan pašus Britus. Un, jo tuvāk datums, kad Lielbritānijai jāpamata Eiropas Savienība, jo arvien mazāks kļūst sabiedrības atbalsts šādam lēmumam. Arī šodien Londonas ielās izgāja tūkstošiem cilvēku, lai pieprasītu Britu valdībai rīkot referendumu par izstāšanās no Eiropas Savienības galvienošanos. Līdz šim sarunas noritējušas smagi. Pēc Brexita savu eksistenci pārdomājas arī Eiropas Savienība. Kombinācijā ar ASV pārtapšanu no partneru par neprognozējumu kaimiņu, Eiropai arvien aktuālāks kļūst jautājums par tās pārvaldes efektivitāti. Jo pretējā gadījumā ir risks tikt ignorētai uz pasaules skatuves kā parāk amorfai un nekonkrētai. Vairāk par bloka nākotnes izaicinājumiem no Briseles stāsta Ilze Nagla. Pēc Brexit referenduma Eiropas Savienība metās meklēt sev jaunu nākotnes vīziju. Bija gan Bratislavas ceļa karte, gan Romas deklarācija, gan 5 Junkera Eiropas Savienības nākotnes scenāriji. Un arī tagad, gandrīz katru mēnesi, šeit Eiropas parlamentā, kāds Eiropas Savienības dalībvalstu premjers vai prezidents izklāsta savu redzējumu par to, kādai jābūt Eiropas Savienībai. Jautājums tikai, vai vispār pastāv iespēja vienoties visiem par vienu vīziju? Kādai tad Eiropai būtu? Līdz šim visskaidrāk un viskaļāk savu vīziju par Eiropas nākotni iezīmējis Francijas prezidents Emmanuels Macrons. Tātad būtu tā, ir viens pamatkodols ļoti integrēts, bet vienmēr atvērts. Otrais loks ar tām valstīm, kas grib suverenitāti informācijas un komunikāciju tehnoloģijās, enerģētikā, ģeopolitikā un migrācijā. Trešais loks, kas būtu liela savienība, iespējams līdzīga Eiropas padomē un partnerība loks. Bet nevajag domāt, ka būs viens noslēgts loks, kas nevar pat milimetru pavirzīties uz priekšu, kamēr visi nepiekrīt. Tas nav Eiropas gars, tas nav mūsu apsolījums. Es pieņemu daudz ātrumu Eiropu, kas jau tāda ir šodien ar Eirozonu un Schengenu. Bet tam mūsu kustību uz priekšu ir jāpātrina, nevis jāvirza atpakaļ. Savukārt autoritārais Ungārijas premjers Viktors Orbans, kurš runā par liberālās demokrātijas galu un aicina aizstāvēt kristiešu kultūru, negrib pat dzirdēt par dziļāku Eiropas Savienības integrāciju. Sabiedrība vienādošana būs tik liela, ka tiks izveidota vienota Eiropas Savienība. Šāds liktenis sagaida to, kas neaizsargās sev pret migrāciju. Pat ja tas nenotiks rīt, tas būs paredzamā nākotnē. Tas ir liktas spēles, tas ir īstais plāns. Eksperti uzskata, ņemot vērā šo dalībvalstu joprojām ļoti atšķirīgo Eiropas Savienības nākotnes redzējumu, ir tikai viens risinājums. Vienīgais ceļš uz priekšu padziļinātā sadarbība, bet jums ir pilnīga taisnība. Ja mums jāgaida, kamēr Orbāna kungs būs viensprāts ar Makrona kungu, tad mēs uz priekšu netiksim. Tas nozīmē, ka divu un vairāk ātrumu Eiropā, kas eksistē jau tagad, nākotnē šīs atšķirības tikai pieaugtu. Tāpēc Vācijas kanclere Angela Merkele ir piesardzīga. Viņa uztraucas, ka Makrona entuziasms un raušanās uz priekšu padarīs Eiropu vēl nevienmērīgāku un astums malā valstis, kas nav Eirozonā. Pie tam Makrona daudz ātruma Eiropa nāks par labu arī populistu valdībām Polijā, Ungārijā un Čehijā, kas jau tagad izbauda Briseles ganīšanu, jo tas palīdz celt iekšpolitiskos reitingus. Es zinu, ka Francijā daži man saka, ej, stājies pretī Vācijai, risinājums atrodas krīzē ar Vāciju. Vācija ir sautīga, tā ir novecojusi, tā nevēlas reformēt Eiropu, tā vēlas Eiropu tikai tad, kad tas nāk pašai par labu. Es zinu, ka tā nav tā. Taču pagaidām Merkele par savu Eiropas Savienības vīziju nav skaļu runājusi, un tas šķiet ļāvis Francijas prezidentam šodien pierunāt Vācijas kancleri vismaz uz Eirozonas kopējo budžetu. Tas ir viens no Makrona vīzijas pīlāriem. Tikmēr populistu partijas Austrijā un Itālijā vairāk norūpējušās par migrantiem un ko Eiropa tajā var palīdzēt, nevis par Eiropas Savienības reformēšanu. Tāpēc daži eksperti vispārējā entuziasma pacelšanai iesaka Eiropai koncentrēties uz kopējiem draudiem, uz migrāciju, Ķīnas ekonomisko ekspansiju, pilsoņu datu aizsardzību interneta vidē un lielo interneta milžu dažbrīd bezatbildīgo rīcību, lietām, kur kopā var panākt vairāk nekā nacionālajā līmenī. Mums ir jāmaina pieeja Eiropas Savienībai, lai tā nav, kā varam savas intereses izvirzīt priekšplānā, bet gan, ko varam darīt kopā, lai būtu labāki un lai ieņemtu savu vietu pasaules skatuves.
Brexit un Lielbritānijas gaidāmā aiziešana ir izmainījusi dinamiku Eiropas Savienībā. Varas balans ir noslēdzies uz Francijas un Vācijas pusi, lai arī tas joprojām ir neskaidrs, tā uzskata Financial Times. Ziemeļvalstis, Baltijas valstis, Nīderlande un Īrija visvairāk izjutīs Britu aiziešanu, kas līdz šim atbalstīja liberālu tirdzniecību un stingru budžetu ievērošanu. Šīs valstis gribētu, lai Merkele nepadodas tik viegli Makrona šarmam, kas vedina uz federālismu un rada sajūtu par Francijas dominanci Eiropā. Jūza Nagla, Latvijas televīzija, no Briseles, Beļģijā.